Jā, tā, Fanface TV ko tu šeit, bļauj? Ir šeit ar kārtējo reaction videoklipu. Jā. Šodienas videoklips būs react uz Latvijas sīkie gangsteri. Mēs internetā atradām ļoti fantastisku dziesmu. Fenomenālu, vienkārši. Sabrūt, nosaukums jau vienkārši sirdi tev sažņauts. Sirdi plosa. Rasta and Ciba. Es nesaprotu. Droši vien Ciba. Es nesaprotu savu dzīvi lyrics. Vērtējumi, kā jūs redzat, ļoti labi. Fenomenāli. Skaisti. Iespējams, ka ļoti daudzi šo nav dzirdējuši, jo es personīgi pats neesmu šo dzirdējis. Šis videoklips, kā redzams, aizgājis viral. Kāpēc neskan? Nezinu. Yeah, Rasta and Ciba. Naučība. Atstarpe nebija starp. Jā, es atkal esi Ciba. Man par klusu. Naučība and Ciba. Insured by Mafia. Gangsteris ar Mickey Mouse kreklu. Es nesaprotu dzīvi, kāpēc visi domā, ka Rasta mans ir narkomāns, man tas nepatīk, savā rajonā es paliku tās populārs, ka tas ir tālu prom, domā par savā mājām, bieži nestāvi kājas, gribēt tur kādam pajautāt, kā klājas. Jā, Cibam iet labi, jā, viņš savā rajonā cīnās muguru pret muguru, neļausimies pārņemt citiem savu pilsētu, jo esam es teikā mafija, un palasim par tādiem, jā. Un tad viņi ir kārtīgi gangsteri. Tukumā kļuvu populārs. Paliksim par dārdiem, atbildēsim par mūsu vārdiem. Takum! Jā, es braukāju ar zaļu audiku, man patīk kaipot ar beceniem. Swag team. Jā, es ar čolkām kaifoju, čolkas man respektu dod, bet es respektu dod apakā. Es nokritu no piekta stāva. Paliku dzīves, vod tāds prikols, tas ir mans hip-hops, man izglāba raps, Gregs vai svēts, man ir spēks. Pāris gadi, būs labi, man būs dredi. Es bieži sev jautāju, kas būtu, ja nebūtu spice. Tad būtu svaigs gais. Es nezinu, ko es darītu, ja kurš paga uzvīpēš. Tālāk mani savs ainars, visi savu kā mani parasta manu. Es pārvedu marihuānu no Lietuvas uz Latviju. Un es tur viņu pārdodu. Policija! Mans brālāns Rasta man ir sēdējis, es lesu, bet tomēr ne. Viņa brālāns sēdējis, Rasta! Jo es domāju savā galvā, ko es te tagad dziedu. Ā, dziedi, jā? Dziedu. Uz pasniķis gāju, sveiti uz dievu. Paliki svēt! Ko štetaisam, rispārīgi? Āmen, labā! Pirmā lieta, kas Stepa jāpasaka, ir tas, ka pieminot Dievu dziesmā. Par to, ka tu kaut ko slikti par Dievu pasaka. Tu deksi, Elle! Man vēdās sāp! Tu deksi 100 gadus! Es tiešām ticu, ka paši tukumnieki nemaz nezina par šādu dziesmu, kas tur ir tapusi. Mēs kā paši būdami repa mākslinieki. Jau kādus 11 gadus. Es personīgi pateikšu to, ka šī dziesma bija mēsls. Tā nebija dziesma, tas bija mēsls. Šito, es nezinu, piektklasnieks vienkārši freestyle variantā var ierakstīt. Nu, tieši tā, kā viņš ir tagad tur ierakstīts. Ja kāds ir rakstījis tekstu šitam, piepūlējies, nu, man ir grūti ticēt, ka tu esi nokārtojis 9. klasi. Jā. Balsis nevar dzirdēt, nevar saprast. Par gramatiku vispār nerunāsim. Tur tās nebija. Kas kvalitāte vienkārši šausmīga, maigi sakot. Par video kvalitāti arī. Defaultais teksts no Windows Movie Maker. Jā. Tēma arī diezgan laba. Es nolecu no 5. stāvu un izdzīvoju. Paliku dzīves. Kam tu pekstiņas stāv? Nu, varbūt tu nokri nolec no 5. stāvu un palik dzīves, bet tu paura atdauzi un esi debils tieši. Atzīme! Trackens! 0,9. Par ko šis liecina? Ja jūs kaut ko darat, tad
pacentieties tomēr. Jā, uzklausiet draugus, ko viņi saka. Ja jūs ejat uz poda, sēdiet uz poda ar sirdi un notīriet dibenu kārtīgi. Jā. Nu, netīriet dibenu vienu reizi un pēc tam nomazgāšu. Jūs taču ilgsiet pa visu vēl bikses. Tieši tā. Domājiet ar pauri, nevis ar naudu. Mēs tiekamies nākamajos videoklipos. Neizmirstiet nolaikot, abonēt un izplatīt šo videoklipu. Ielieciet draugos Twitterī vai jā, Facebookā. Jā. Tas bija viņa dibens uz atvadām. Tas bija veltīts šiem, kas taisīt to dziesmu. Slēdz ārā. Ko tu? Nu to videoklipu.